Re, viss ēters ir te! Covida izplatība auga ne tikai Latvijā. Eiropā tas 6 nedēļu laikā pat trīskāršojies, un speciālisti bažījis, ka rudenī dzīvē atgriežoties iekštelpās, saslimšanas gadījumu būs arvien vairāk. Ko īsti varam darīt, lai sagatavotos tam jau tagad? To vecāsim Rīgas Stradiņa Universitātes sabiedrības veselības un epidemioloģijas katedras vadītājiem, profesoram Girtam Briģim. Labrīt! Labrīt. Covid saslimstība tiešām pieaug, tie skaitļi arī bija par vakardienu, ko stāstījām. Jaunatklāto inficēšanās gadījumu skaits vairāk par 2000 kopš marta beigām tāds Latvijā bijis negaidīti vai tomēr paredzami, jo it kā mēs tomēr pieredām, ka siltajā sezonā iet uz leju tie rādītāji. Nu, arī pagājušā gadā jau drusiņi vēlāk sāk pieaugt saslimstība, bet īsti negaidīt tas nebija, jo, protams, mums rāda citu valstu pieredze. Pirmā tā bija Portugāla, kur sāk aut šī saslimstība, tālāk pievienojās arī citas valstis. Un šobrīd tieši Vācijā, Francijā šī saslimstība ļoti strauji ir gājusi uz augšu, bet ir viena samērā labāka ziņa. Portugāla, kur sākās pirmā šī saslimstības pieaugums, šobrīd tā mazinās, jau šī saslimstība iet. Mums, protams, kā jūs pareizi teicāt, šī saslimstība šobrīd ir straujā augšupējo. Pagājušajā rudenī un ziemā cilvēks burtiski pļāva delta, ļoti smaka saslimšanas forma. Tagad omikrona varianta paveida BA4 un BA5 izplatās. Ko mēs varam sagaidīt no vīrusa evolūcijas? Nu, kopējo situāciju nosaka trīs galvenie faktori. Tas ir vīrusa īpašības, tas ir, kā cilvēki uzvedas, šī iespējas vīrusam pārceļot, un trešā lieta ir imunitātes spēja organismā pretoties. Par BA4 un 5 šiem omikrona varianta apakšvariantiem, tas nozīmē, ka vīrus mainās, nepārtraukt mainās, un mainās arī vīrusa īpašības. Salīdzinot ar delta vīrusu, ir daudz, daudz lipīgāks. BA4 un 5 ir līdzīgs kā BA1-2 šis te lipīgums, un tas ir ļoti liels. Taču atkal varētu teikt, ka ir atkal tā labā puse šajā augstajā lipīgumā, ka smaguma pakāpes ir daudz zemākas, un cilvēki mazāk saslimst ar smagām slimības formām, un līdz ar to mazāk nonāk slimnīcā, un arī mirstība tieši kā primārais cēlons šī te infekcija ir maz, gan arī nemaz. Tiesa ārsti joprojām brīdina, ka cilvēkiem, kam piemēram ir smagas chroniskas saslimšanas, ir ar imunitāti problēmas, un pavisam nevērīgi pret to attiekties būtu vienkārši bezatbildīgi. Taisnība, un jāņem vērā, ka mūsu sabiedrība kopumā ir ar samērā sliktu veselības stāvokli, un tas nozīmē, ka ļoti, ļoti daudz cilvēkiem ir šīs kroniskās neinfekcijas slimības, un ja uz šādu slimību fonu nāk klāt cita kāda infekcija, un ne tikai šis te omikrona vīruss, bet tas var būt jebkāda cita papildus infekcija vai slimība. Tas, protams, rada draudz dzīvībai. Jūs jau pieminējāt šos trīs faktorus Covid izplatībai, tātad gan pats vīruss un tā formas, gan cilvēku uzvedība, gan arī imunitāte. Varbūt vēl paturpinot par to pēdējo aspektu, par imunitāti, tieši cilvēkam pārslimojot dažādas vīrusus, kā mēs zinām, veidojas imunitāte, kas noturības ziņā varbūt īsāka vai ilgāka, bet kā jūs teiktu par šo rudeni vai šo periodu skatoties, vai cilvēkam ir iespēja paskatīties, noskaidrot nevis to, kas viņam rakstīts savā Covid pasē, bet arī to faktisko imunitāti pārbaudīt, vai šādi antivielu testi pašlaik būtu nepieciešami, ieteicami, kā mēs to savu sabiedrības un individu imunitātes līmeni šobrīd varam novērtēt? Diemžēl tas ir diezgan daudz jau runāts par šo problēmu, šo jautājumu, kā spriest par katra atsevišķā cilvēka imunitāti tikai pēc antivielām, ir gandrīz vai neiespējami. Tas ir tādēļ, ka tā nav vienīga antiviela, tas ir antivielu kompleks, un tur ir dažādu veidu šīs te antivielas. Tā principā neizmērāms. Līdz ar to ir populācija līmenī pētījumos ir korelācija, ir pastāv sakarības starp šo antivielu mērījumiem un var izdarīt secinājumus populācija līmenī, bet viena atsevišķa cilvēka līmenī
pateikt, ka nu, jūsu antivielu līmenis garantē, ka jūs nesaslimstiet, ja pretēji tas, diemžēl. Nu labi, ko mēs varam populācijas līmenī par Latvijas sabiedrību, piemēram, spriest, zinot to vakcinācijas aptveri, ko mēs bijām sasnieguši līdz tam brīdim, kad tika jau atcelta obligātā nepieciešamība pēc QR kodiem un tā tālāk. Mēs varam spriest pēc šīs te pagātnes. Tātad divi veidi, divi punkti, kas ietekmē šo te imunitāti, tā ir pirmkārt pārslimošanas anamnēze, vai ir bijusi vai nav bijusi slimība, un otrs ir vakcinācija tiešām. Vakcinācija kombinācija ar pārslimošanu šobrīd tiek uzskatīts, ka viens no stiprākajiem aizsardzības veidiem, kas lielā mērā pasargā cilvēku no inficēšanās saslimšanas, tas nozīmē, ka cilvēks, kurš nekad nav saslimis un kurš nav dabūjis nekāda veida vakcīnu, šobrīd šim cilvēkam ir visaugstākais risks attiecībā uz slimību. Bet ja ir vakcinēts, bet nav pārslimojis? Te ir atkal divas lietas. Viena lieta ir, diemžēl, šī infekcija ir tāda, kurai nav šī te vakcinācija, imunitāte un viņa saglabājas uz mūžu. Tā tas ir dažām citām slimībām, bet ne Covid vīrus, kas ierosina Covid slimību. Mazinās imunitāte laika gaitā, un tas ir 6 līdz 12 mēnešu laikā krītās šī te imunitāte. Un otra lieta, arī vīrus ir mainījies, un imunitāte katru nākamo variantu sliktāk atpazīst. Un līdz ar to tas nozīmē, ka kombinējoties šiem diviem faktoriem, laiks un izmainītais vīrus, tad atkal cilvēka imunitāte nav vairs tāda, kā mēs vēlētos. Par vakcīnām runājot, divi aspekti. Pirmkārt, atsevišķas Eiropas valstis jau iesaka otro balstu vakcīnu, tātad, teiksim, ceturto poti, ja cilvēkam ir bijušas trīs. Dažādi tur kategorijas vai imunsupresēti cilvēki noteiktā vecuma grupā no 60 vai no 50 gadiem. Tas ir viens. Un otrs jautājums, ko tad tagad darīt? Vai vakcinēties, piemēram, cilvēkam, kas to grib darīt ar tām potēm, kas ir? Vai varbūt vēl pagaidīt, kad mēnesis divs būs pielāgots variants? Šobrīd ir tāds nu, kopējs viedoklis visā Eiropā, ka primāri galvenais, uz ko būtu vēršama šī, ja ir runa par ceturto devu, par ceturto injekciju, jeb otro balstu vakcināciju, galvokārt attiecināt uz tiem cilvēkiem, kur tiešām tā varbūtība, tas risks attiecībā uz smagu slimības gaitu ir augstāks. Un tie ir, par ko mēs iepriekš runājam, cilvēki ar hroniskām slimībām, onkoloģiskām, citām slimībām, kam būtu nepieciešamība, tātad papildus kaut kādu garantiju. Diemžēl ir tā, ka šobrīd, kā jau iepriekš minēju, šī vakcīnas efektivitāte attiecībā pret tādu, kā viņi bija iepriekšējie vīrusu variantu, vairs nav tik laba, kāda viņi bija iepriekš. Un tas nozīmē, ka tiek pašlaik ļoti intensīvi un faktiski ir izstrādāts jauns vakcīnas variants, kas būs krietni precīzāks attiecībā uz šo vīrusu devu. Mēs gaidām viņu septembrī, oktobrī. Viņš ir izstrādāts un ir apstiprināšanas šobrīd fāzē. Un būtu lieliski, ja mēs spētu, runājot par masveidu vakcināciju, tātad visiem pat noteikti vecuma grupu cilvēkiem, tātad orientēties uz šo nākamo vakcīnas variantu, jo šī vakcīna, kas šobrīd viņi vāji pasargā no inficēšanas, jā, pasargā no smagas slimības gaitas. Tad gaidīt šo te modificēto variantu. Un es ļoti aicinātu arī neveikt tādus politiskus lēmumus attiecībā uz vakcināciju, vai vajag vai nevajag šo te vakcināciju, bet ieklausīties Latvijas vakcinācijas padomes rekomendācijas, kur ļoti savas rekomendācijas koordinē ar Eiropas speciālistiem, lai būtu kopējs viedoklis un lēmums. No kāda veida politiskiem paziņojumiem jūs baidāties? Nu, tātad var būt un arī dažreiz neprecīzi interpretējot, kas notiek citās valstīs, ir runa par, piemēram, vecāku cilvēku vakcināciju, jo faktiski tā, ka tā būtu masveida aicinājums visiem, noteikts vecuma cilvēkiem šobrīd vakcināties, praktiski Eiropā tas nav šobrīd nekur. Tātad ir tas, kas notiek šobrīd Latvijā. Tiek aicināti cilvēki un to izlēm ārsti speciālisti tiem cilvēkiem, kuriem ir speciālas indikācijas attiecībā uz šo te ceturto devu.
Vēl viens aspekts par omikronu, par vispār Covid izplatību, cilvēku uzvedības faktors, ko arī pieminējāt pirms tam. Kā ar to? Vai rudenī atkal ar maskām staigāsim? Kā ar obligātu nosacījumu, es domāju, jo aizliedzis jau neviens nav arī pašlaik. Jo izskatās, ka nu, pasaule aizslēgt, neviens vairs neņemsies, ne? Nu, tas būtu ļoti, ļoti grūti izdarāms. Un arī Latvijā es iedomājos, protams, būtu pamats domāt, ka ja mēs mazinām cilvēku pulcēšanos, un otrs faktors, kas veicina šo izplatības pieaugumu, saslimstības pieaugumu, tā ir ceļošana. Vai mēs varam iedomāties, ka mēs šobrīd apturam pozitīvus festivālu, ka nedrīkst neviens vairs tur ierasties, ka mēs atceļam gaidāmo festivālu dziesmu dejo un deja dzied, tad no sabiedrības uztvers viedokļu, nu, tas būtu samērā briesmīgi kopumā. Līdz ar to, tas, ko nu vajadzētu pirmkārt atkal tātad šie te cilvēki ar augstu risku, nu, ja ir iespēja vairīties no cilvēku pūļiem, no pulcēšanās. Un otra lieta, neviens šobrīd nav aizliedzis lietot arī maskas, īpaši cilvēkiem, kuriem ir augstāks risks, var gan ceļojot, gan arī tur, kur pulcējas cilvēki, lietot jau šobrīd maskas. Bet noteikti rīcībā maskas būs pirmais, ar ko mēs kopumā visu sāksim. Sarunas noslēgumā, tā kā tuvojas arī strauji sarakstu iesniegšanā, mēs to redzam, tuvojas Saeimas vēlēšanas rudenī un dažādi gan politiski paziņojumi, gan, protams, arī kampaņas dzirdam ne tikai inflāciju, ne tikai ekonomiskie vai energo jautājumi, bet arī veselības aprūpes sistēma. Bez šobām ir svarīgs konteksts. Kas būs svarīgākie akcenti šajā jomā, jūsprāt? Veselības aprūpes sistēma kopumā ir problēma Latvijā, kā mēs to zinām, un ilgstoša problēma. Un es jau iepriekš minēju, ka mums ir daudz hroniski slimu cilvēku, un mums ir problēmas šiem cilvēkiem arī nokļūt ārstniecībā, kontaktēt ar ārstiem, speciālisti, ģimenes ārsti. Šobrīd, piemēram, rekomendācija ir Covid inficētiem pacientiem sakarā ar to, ka samērā viegli norit šī slimība griezties pie ģimenes ārstiem, bet tas nozīmē milzīgi papildus pārslodze un darbs ģimenes ārstiem, kuriem atkal ir uzreiz draudz, ka viņi netiks galā ar šo te milzīgo darba apjomu, un tie ir sistēmiski jautājumi. Tādēļ es Latvijas iedzīvotājs, lai arī prioritāte šobrīd un pats galvenais ir drošība, un ārējā drošība, protams, ir nenoliedzam pats svarīgākais, bet tajā pašā laikā tādi jautājumi kā izglītība, kā veselība, nu nedrīkstētu palikt absolūti ignorēt un otrajā plānā, un es visus iedzīvotājus aicinātu paskatīties, ko politiskās partijas sola, ko viņas ir darījušas iepriekš saistībā ar veselības aprūpu un ko viņas sola attiecībā uz nākotni. Piemēram, tiem pašiem ģimenes ārstiem papildus, kādas varētu būt atvieglojumi, kāda varētu būt papildus darbinieka šī te piesaista viņa rīcībā, jo daudziem ģimenes ārstiem arī šī otrā māsa šobrīd ir liela problēma, kur tad cilvēku resursu jautājums, un cilvēku resursu jautājums tā ir nauda, tas ir atalgojums. Lūdzu, cilvēku pievērsiet uzmanību šim jautājumam. Jo skaidrs, ka arī veselība ir drošības jautājums. Paldies liels par sarunu. Profesors Ģirds Briģis, paldies.